Viesunams zaļā sala ir kā zaļa plaukstoša saliņa Rēzeknes pievārtē, pašā Rēzeknes upes krastā Griškānu pagastā. 15 gadu laikā saimnieki Rita un Viktors Tēraudi to ir veidojuši kā dabai un cilvēkiem draudzīgu vietu. Konkursā Rēzeknes novada uzņēmums CIA Zaļā sala R ir laureāts nominācijā Gada turisma pakalpojumu sniedzējs. Turisma nozarē Tēraudu ģimene darbojas jau kopš 1997. Gada, kad sākuši vasarās uzņemt viesus Līvānu mājiņā Kaunatā. Šis nams uzbūvēts gadus 10 vēlāk. Mums ir Briškānu pogusta Litaunieku zemē, te bija iegodota reformas, zemes reformas pirmsokumus. Tad vēram noci tāda doma Rita suka, kāpēc mēs nevarētu te uzsokt turizma attīstību vai visu noma celtniecību. Nekādi lielī naudas īkrojumi nebija, mēs ņēmām kredītu un 2007. Gada 18. augustā mēs rīkojam pirmos kozas svinības. Izdevīgais novietojums netālu no starptautiskās automaģistrāles un pilsētas tuvums ļauj piedāvāt turisma pakalpojumus augu gadu, ne tikai vasarās vien. Mums ir sadarbība ar daudziem firmām, organizācijām, kuras pirmojam rēkoja seminārus. Nu, līdz ar to arī cīmeņu mozok vairāk, bet ir cauru godu. Cīmeņi, kas brauc uz goru, tagad arī rekur olimpisko centru izbūvēs, ceru, ka notiks pasaukumi un mēs arī cīmeņus sagaidāsim arī tī, kas sportos un brauks uz dažādiem sarēkojumiem, pasaukumiem, kas notiks olimpiskajā centrā. Daudzi turisti, kas ir ciemojušies Zaļajā salā, ar prieku atceras un slavē viesunama virtuvi. Brauc grupas, tie grib, nu jūs kaut ko mēs esam piedāvājot no latgaļīšu iedīņiem. Ļoti populāras pat kozu svinību raizi ir cilgaļas ribeņas, kuros mēs esam īpaši garšīgas. Arvien vairāk pakalpojumu tiek piedāvāts ģimenēm ar bērniem. Kā jau tas Latgalē pieņemts, Zaļajā salā katrs, gan liels, gan mazs, tiek sirsnīgi sagaidīts un uzņemts. Mēs cenšamies savu sirdi atdot jiem, ja? Gan ar savu pakalpojumu, gan sagaidot, teiksim, arī uzdabiņos izcepūt kaidu savu kūciņumos, gan arī brūkastu raizī palutinojam jūs. Un, protams, tos tiems par Latgali un apjautojos vienmēr, ko ir īcerējuši skatēties. Tiešām gribas, lai cilvēki, nu, lai jums ir tas priekšstats par Latgali, mazliet sovēdos, kā vienam ūtram ībraucot šitie. Viesu namam 2020. Gadā atkārtoti piešķirts zaļais sertifikāts, kas apliecina, ka turisma mītne iekārtota saudzējot apkārtējo vidi un ievērojot vietējās tradīcijas. Šogad saņemta zīme – gājējiem draudzīga mītne. Uzņēmums aktīvi piedalās dažādu Eiropas projektu realizācijā, kas palīdz saudzēt dabu un uzlabot pakalpojumu kvalitāti. 17. Gadā izmantojot elfa līdzekļus, mēs projektu uzrakstām dzīvosim zaļi. Un šo projektu ietvaros, tātad mēs izgatavojam saules baterijas kolektorus. Šobrīd priecojamies, ka saulē tas pēt, un mēs tie riekini ir uz pusi mozoki, nekā kādreiz, kad mēs nabiešu šos te bateriju kolektoru. Ja? Nu, un šo projektu pat ietvaros arī izveidojam vēlismo, jo pirms tam mēs vēli vedam mozgotu uz ķīmisku tērēto pilsētā. Tur, protams, ka tie arī lieli izdevumi. 2021. Gada janvārī mēs izsniedzam arī projekteņi labjūtas un kulinārā pakalpojuma veidošana visu namā Zaļā salā. Projekteņš tika atbalstīts. Šobrīd ir pieteikti 5 porvītojumu, kas būs gan arī ora masāžas basens. Covid-pandēmijas laiks turismu uzņēmējiem nav viegls. Tomēr Zaļā sala ir pratusi strādāt arī šajā laikā, piedaloties asociācijas lauku ceļotājs rīkotajā akcijā Atelpa savējiem. Tie ir domota atpūta mediku ģimeņam, tie, kas rodoja ar Covid slimniekiem. Ja? Protams, ka mēs ilgi nedomājot atsaucamies, bet mēs tu savu pakalpojumu sniedzam bez maksas, respektīvi. Tā sakot, lai tas ir arī mūsu kaut kāds mūsu ieguldījums pateicība tiem cilvēkiem. No agra pavasara līdz vēlam rudenim viesunam Zaļā sala grimst ziedos un zaļumos, jo dārza kopšana un ciemiņu uzņemšana ir saimnieku vaļasprieks un lielā mīlestība. To, ko mēs patiešām darām, tas ir no sirds un tas mums sniedz gandariem un tāpēc varbūt arī cīmeņi brauc un tie
panākumi neaizpalīgi.